Šim gludināmajam dēlim ir plaša gludināšanas virsma, kas ir ideāla regulārai lietošanai, ja jūsu gludeklis ir aprīkots ar tvaika sistēmu. Un tā kvalitāte ir fantastiska, tādēļ šim gludināmajam dēlim ir 10 gadu garantija. Gludināmais dēls ir ļoti stabils, tam ir īpaši liels metāla tvaika sistēmas turētājs, kas ir piemērots visām standarta izmēra tvaika sistēmām, kā arī parastajiem gludekļiem. Kokvilnas pārvalkam ir elastīgs putu plasta slānis un tas ir ražots tā, lai vienmēr paliktu nostiepts vietā. Atjautīgi veidotajam gludināmajam dēlim ir drošības aizslēgs, kas aizsargā pret tā nejaušu sakļaušanos, kas ir būtiski, ja jums ir mazi bērni. Turklāt rāmja aizslēgs neļauj gludināmajam dēlim atvērties, kad to nevēlaties. Tvaiku caurlaidīgās dēļa virsmas izmērs ir 124x38 cm, bet augstumu iespējams noregulēt 7 dažādos stāvokļos no 75 līdz 98 cm. Turklāt ir pieejami arī ideāli piegulošie un ļoti stilīgi nomaināmi pārvalki.